Čau visiem! Šodien mums ir jaunums no Emlid. Šogad viņi prezentēja savu jauno GNSS antenu, kā jūs redzat, Reach RX. Jā, ļoti maza kompakta. Ja salīdzinām, pieņemsim ar iepriekšēju moduli Reach RS2+, tad mēs redzēsim, ar ko viņi vizuāli atšķirās. Jo tehniskā specifikācija arī bišķiņi ir atšķirās, gan arī lieluma ziņā, gan arī kanālu skaita ziņā. Tā, lūk, smuka kastīte. Šeit mums ir izpakošana, un man būs nepieciešama izmantot šķēres, lai es varu atbrīvot viņu no uzlīmēm. Paralēli pagaidām var pastāstīt to, ka viņi treko visus satelītus, GPS GLONASS B2 Galileo. Tad arī 16 stundas ir darbības laiks. Jā, un 3 stundas laikā jūs viņu varat uzlādēt līdz pilnam akumulātoram. Nu ko? Lūk. RX. Reach RX. Jūs varat redzēt, cik viņš ir maziņš. Jā, cik tā antena ir ļoti maziņa. Uzreiz, kas te ir? USB ieeja, jā, priekš Type-C. Tāpat arī ieslēgšanās, izslēgšanās poga. Šobrīd viņi nav uzlādēti, protams. Un principā šeit arī nekas cits nav redzams. Nu, protams, līdz gaismiņas ir apkārt. Un ieskrūvēt jūsu GNSS štokā. Tas ir nākošais, ko es varu pateikt, ka ir IP68, tā kā aizsardzība diezgan augstā līmenī. Jā, jūs varat strādāt diezgan tādā, smagos apstākļos. Nāk vēl viņai klāt, lūk, tādas mūks iepakojums, un te ir, kā jau visiem moderniem telefoniem, tikai vienīgi vats. Jā, uzlādēšanas vats. Cits pārējais karbiņā pilnīgi nekas nav. Tā kā, redzat, iekārta ļoti maziņa, iepakojums arī līdz ar to, un man šķiet, ka viņu var arī ielikt kabatā. Un, kā jūs redzat, arī ļoti maz komplekts, jā, 184 kanāli ir, ko uztver šis uztvērējs. Tad var strādāt līdz 5 Hz. Tas ir, mums pārsvarā ir 1 Hz, jā, bet jūs varat viņu līdz 5 Hz izmantot. Bluetooth ir 4.2, programmatūra, kuru viņi atbalsta Reach U, jā, bet viņi mainīja to nosaukumu uz Emlid Flow. Jā, un tā ir programmatūra, tad tālāk es domāju, ka Edijs varēs arī pastāstīt. Tā, nu lūk, jūs redzat, kas ir komplektā. Jā, tā kā es ielikšu visu atpakaļ, kā līdz šim bija. Iedošu pēc tam vēlāk Edijam ar viņu strādāt. Ko vēl gribēju parādīt? Gribēju vēl parādīt vienu Emlid GNSS štoks. To mēs arī atversim vaļā, jo viņš nāk kopā ar priekš jūsu telefonu turētāju. Jā, skatīsimies, kāds tad viņš ir. Nu, skatāmies, tā ir spicīti. Un šeit ir pats štoks. Tā esam vaļā. Valkām viņu ārā. Tātad, skatāmies, kas te notiek. Jā, te ir burbulīts, lai jūs turat vienmēr līmenī. Šitais ir paredzēts jūsu telefonam turētais. Jā, tā kā mēs varam mierīgi, man liekas, ka jebkuru telefonu ielikt iekšā un darboties ar to štoku. Tāpat viņam ir ļoti ērtas tas stiprinājumi. Un viņš izvalkamies. Maksimālais garums šim štokam ir 1,8 metrs. Tā kā jūs ieskrūvējat iekšā Emlid RX un viņš saplūst viss vienā. Viņš tā kā turpinājums. Lūk, kā viņš izskatās. Ļoti viegls, ļoti kompakts. Cik precīzi, to mēs uzzināsim no Edija. Es viņu tūlīt ātri salikšu, es viņu ieskrūvēšu un paldies par jūsu uzmanību. Nodod stafeti Edijam. Čau, draugi! Esmu iznācis ārā, lai iztestētu Emlid RX. Paskatīsimies, kādu pretstātu viņš rāda un ko programma spēja mums izdarīt. Kādas ir iespējas. Kā redzams, viņš ir ļoti kompakts, varat nesāt kabatā. Tā, lūk, šādi viņš izskatās uzkrūvēts uz štoka. Šeit ir ieslēgšanas poga, slēdzam iekšā, paturot.
kā parādās gaismiņas. Šeit ir pielikts telefons. Saslēgšanās ir caur Bluetooth. Nevis tā kā iepriekšējām ierīcēm, kad bija caur Wi-Fi, tad bija labāk likt simkarti galvā, bet šeit nemaz nevar ielikt simkarti. Tad, viss notiek caur telefonu internetu un tālākās darbības programmā. Tad pirmais, kas jums jādara, jums ir jāsavienojas caur Bluetooth. Spiežam Bluetooth iestatījumus. Tad nākošais ir, rādās RX. Savienojamies ar viņu. Nākošais tālākajam programmā. Programma mums ir Emelīd Flow. Varam vaļā. Lūk, tika atrasts Emelīd RX. Spiežam virsū. Notiek savienošanās. Lūk, esmu savienojies ar Emelīd RX. Tālāk mums ir vajadzīgs pievienoties, es laikam redzu, ir fiksēts rezultāts jau. Lūk, arī parādās zaļa gaismiņa. Ja būs float variants, tad būs dzeltena. Paskatīsimies, kāda mums ir precizitāte. Tad varbūt pirms tam izveidosim darbu. Programmā nekas grūts nav. Spiežam šeit plusiņu. Uzreiz jāievada nosaukums, ievadam nosaukumu, uzrakstīsim RX test. Ok, saglabāt. Tad nākošais, lūk, mums parādās karte. Varam pārslēgt arī uz satelītu. Un satelītu karti. Tad nākošais precizitāti mēs redzam, lūk, šeit, kad nospiežot uz plusiņu. Mums parādās horizontālā precizitāte un vertikālā. Lūk, horizontālā un vertikālā ir 1,5 cm. Šeit mēs varam izvēlēties štoka augstumu. Pie ierīces lūk, redzam, ka ir Reach RX. Uzreiz tiek aprēķināts pareizs štoka augstums un arī, kur atrodas fāzes centrs, un tas tiek pierēķināts. Satelītu skaits mums ir 42, redzu augšā. Varam piemērīt punktu. Kas jauns ir parādījies Emelīd aplikācijā. Tātad tagad ir iespēja abonēt plānu, kas ir mērniecības plāns, kurā tiks iekļautā kodu saraksts, ko jūs varēsiet pats izveidot. Tad nākošais līniju veidošana, līniju izstrāšana, kā arī varēsiet detalizētāk apskatīties uz satelītiem, kā arī karti un to izvietojumu. Jā, lūk, kad atverot kodus, man uzreiz parādās, varu izvēlēties līniju vai punktu. Šajā gadījumā es izvēlēšos punktu. Šeit arī ir plusiņš, kuru nospiežam, varam iezvedīt savu kodu. Teiksim, ievadīšu 5, uzspiežam save, un man uzreiz parādās kods. Tad izvēlēšos 5. kodu, uzspiedīšu mērīt, lūk, tiek veikts mērījums. Varbūt patestēsim tagad bišķi apgrūtinošos apstākļos. Man šeit ir priekšā jumts. Varbūt es paiešu zem jumta un paskatīsimies, ko mums viņš rāda šeit. Tā, lūk, tagad esmu zem jumta. Atvērtā puse man tikai ir, lūk, tur. Augšā man viss ir ciet. Precizitāte, es redzu, tagad ir XY ir centimetrs. Augstumos ir 1,2 centimetri. Tagad diezgan labi. Fiksēts status vēl joprojām. Jā, tad šeit arī ir fiksēts rezultāts. Ļoti labi. Tas parāda to, ka jūs varat arī mērīt ar šo iekārtu apgrūtinošos apstākļos. Un tas būtu laikam arī viss par Emelīd RX, kā ar viņu darboties, kāda ir aplikācija. Neaizmirstat, kā vienmēr, subscribe, share, like, iekomentējiet. Kaut ko varbūt kādi jautājumi par šo jauno iekārtu. Un
Paldies par uzmanību. Atā!